Laura Bartecka ir 4. gada rezidente anesteziologijā un reanimatoloģijā. Valsts svētku dienā mēģinot palīdzēt pacientam uzņemšanas nodaļā, viņa saņēma spērienu pa galvu. Emociskie draudi pārauga arī fiziskā vardarbībā. Viņš kaut kā netīšām izrāvās no šiem transportētājiem, kas viņu turēja, un ar kāju iesitamam pa galvu. Laurai nodarīja sāpes un arī salauza brilles. Kolēģi izsauca valsts policiju. Pēc 4 mēnešus ilgas izmeklēšanas secināts, ka administratīvais pārkāpums nav noticis. Arī brilļu vērtību var piedzīt vien tiesājoties. Es gaidīju, lai man vismaz samaksā šos materiālos zaudējumus, bet nu, principā, lai to izdarītu, tad līdz ar to ir ļoti garš šis tiesas process. Arī ģimenes ārste Kristīne Višņevska, kura ir prakse Rīgā, piedzīvojusi vardarbību no pacientiem gan rezidentūras laikā, gan tagad. Bija pārbijusies šausmīgi. Pēdējais uzbrukums piedzīvots pavisam nesen. Pacienta tēvs uzbruka par aicinājumu profilaktiski sapotēt bērnu. Kliegt vienkārši tā, ka pa visu poliklīniku skan divmetrīgs vīrietis nāk tavu virsū ar augumu jau un savās dūras, tā kā jau, ka tulīt tev sitīs, vienkārši viņš nav apstādināms, viņš bija ar bērnu atnācis. Arī Kristīne uzrakstīja iesniegumu valsts policijai, pievienojot audio ierakstu. Policija, diemžēl, pateica, ka nu, mēs esam veikuši ar viņu tikai pārrunas. Nu, es būtu noteikti priecīgi, ja tas pacients tiktu administratīvi sodīts, nevis veiktas tikai pārrunas. Es domāju, ka tomēr kaut kāds sots ir jāsaņem, jo es nezinu, pat par nepareiz noparkotu mašīnu mums ir sots, bet par to, ka tu sita medicīnas personālu, nu kā redzat, nekāda soda faktiski nav. Vairākām ministrijām adresētā iesniegumā šo jautājumu kā ļoti nozīmīgu uzsver lielākā daļa mediķu profesionālo organizāciju. Viņi uzsver nepieciešamību noteikt kriminālu atbildību par uzbrukumu ārstniecības personām. 10 profesionālās organizācijas arī lūdz meklēt risinājumus valsts līmenī par iespējām vairāk pasargāt ārstniecībā iesaistītos viņu darba vietā. Jauno ārstu asociācijas aptauja parādījusi, ka 17% ārstu saskāršies ar fizisku vardarbību no pacienta vai viņa tuvinieka. Tas ir visai dramatisks skaits. Savukārt gandrīz 1/5 daļa saskaras ar psihoemocionālu vardarbību. Jauno ārstu asociācijā norāda, Eiropā fiksēti gadījumi, kad ārsti zaudē dzīvību pacientam uzbrūkot. Visā Eiropā ir tendence uzbrukumu skaitam pieaugt. Arī Eiropā arvien vairāk par to tiek runāts un pētīts, kādā veidā varētu vienoti sākt statistiku ievākt, lai saprastu un apzinātu to apmēru. Bet es domāju, ka arī Covid laiks ir noteikti atstājis savas sekas, kādēļ vardarbības gadījumi pieaug un mēs tos redzam ikdienā. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienas ir viens no pirmajiem, kas Latvijā sāka celt trauksmi. Katru dienu dienestā nav mazāk par 3 uzbrukumiem, kad brigādē draud mutiski vai pat ar ieroci sper vai sit. Lūzuma punkts bija smagi sadurts brigādes šofers. Tas bija gadījums, kurš tā kā mums pielika punktu. Mēs sapratām, ka mums ir aktīvi jārīkojās, jo šo gadījumu skaits pieauga. Un ar tādām sekām, smagām sekām darbinieka veselībai, viņš vairs nevar pildīt savus amata pienākumus. NMPD norāda, ka veselības ministrija pašlaik ir ieklausījusies. Process, kurā lūgts dienesta darbiniekus nodrošināt ar gāzes baloniņiem un ķermeņa kamerām, beidzot ir iekustējies. Veselības ministrija rakstiskā vēstulē Latvijas televīzijai norāda, ka ir sadzirdējusi ārstniecības personu profesionālo organizāciju lūgumu viņus pasargāt. Arī ministrija uzskata, ka viena no iespējām ir šādu uzbrukumu kriminalizēšana. Tāpat ministrija arī vērtē priekšlikumu par ārstu tiesībām atteikties no pacientu ārstēšanas. Zandozo Balodu, Māris Jurgensons un Olavs Peršavits, Latvijas televīzija.